Grupiņai līvāniešu 30 grādu karstums nebija šķērslis, lai iepazītu tuvāk savu pilsētu, dodoties izzinošā pārgājienā. Novadpētnieks un vēstures entuziasts Kārlis Bogdāns dalībniekus veda pa dažādām līvānu vietām, stāstot par ēku un citu objektu vēsturi. Stāstījumu papildināja veco fotogrāfiju apskate. Vislielākā interese bija par līvānu stikla fabriku, tādēļ arī maršruts veda pa kādreizējās ražotnes atrašanās vietām. Dzelzceļa apkārtnē meklējami stikla fabrikas pirmsākumi. 1887. Gadā ražotni nodibināja Dinaburgas tirgotājs Julius Foges. 1907. Gadā blakus stikla fabrikai tika atvērta korķu fabrika. Pēc tam uzcēla arī izolācijas materiālu fabriku. Te bija štura bija korķu, tas izolācijas materiāli no korķa koka, kas palika no korķiem, kad gatavoja. Tur bija korķus gatavoja, tur 60 mašīnas automātiskas. Dažas ēkas joprojām ir saglabājušās. Netālu atrastas arī vēsturiskās liecības. Tas ir 100 gadi nogulējuši korķiši zemē, un viņi ir saglabājušies pat uzraksti visi viņi. Tas ir, kad Āsies laukuma rekonstruēja atrasti tur viņi. O, te ir, kā saka, pudelēm. Ot, virsū te līgs, vēl tur viņi gatavoja pudeli un korķi. Nu, produkcijas vēl tikai ne tikai pudeles, tur viņi taisīja savas mazas pudelītes, gan glāzītes. Tā ir korķu fabrika un tur ir stiklnieku fabrika, te viens kursinis. Šobrīd tajā vietā atrodas Līvānu evaņģēliska luteriskā baznīca, kas uzcelta 1932. Gadā. Arī Dionama apkārtnē bijusi fabrikas teritorija, tādēļ arī stacijas laukuma pārbūves laikā tika atrasti korķi un stikla lauskas. Pārgājiena dalībnieki apmeklēja arī Līvānu stikla fabrikas teritoriju Zaļā ielā. Jaunas zināšanas pasākumā ieguva ne tikai jaunie līvānieši, bet arī tie, kuri Līvānus par savām mājām sauc jau daudzus gadus. Dzīvoju Līvānos, bet tas viss nebija zināma tā vēsture. Līvānos dzīvoju no 71. Gada. Tā kā es esmu iebraucējusi, esmu iepracējusies šeit, tāpēc es uzskatu, ka tas bija ļoti vispār izzinoši un patīkami uzzināt kaut ko vairāk par līvāniem. Un vadītājs ļoti jauki visu stāsta, visu saprotam un bildes vēl parāda, tā kā man jā, patīk. Izzinošais pārgājiens bija viena no aktivitātēm biedrības Baltā māja īstenotajā projektā par mums, par latgaliešiem. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.